Re, viss ēters ir te! Eiropā karstais laiks un sausums šovasar vēl vairāk pastiprinājis bažas par pārtikas resursu krīzi. Pēc tam, kad Krievijas sāktais karš Ukrainā jau bija izjaucis nepieciešamo izejvielu piegādes ķēdes un izraisījis strauju cenu kāpumu arī energoresursu deficīta dēļ. Un turpmākajās minūtēs mēs pievērsīsimies lauksaimniecībai Latvijā. Gan par šīs vasaras ražu, gan par iespējām ar nodokļiem vai citādi atbalstīt pārtikas ražotājus, sarunāsimies ar lauksaimnieku organizāciju sadarbības padomes valdes priekšsēdētāju Gunti Gūtmani. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Kopumā, kā šis gads izskatās lauksaimniekiem, ja mēs vērtējam, nu, varbūt no tiem laikapstākļiem iesākot, jo vasara ir bijusi sākotnē mērena, tad lietaina, vējaina, par veldri daudz runājām, tagad atkal sausais periods. Uz kādu ražu potenciāli tas veda? Ja, nu, runājot ar mūsu organizāciju biedriem lauksaimniekiem, tā situācija nu, tiek vērtēta kā optimistiski laba, vidēji laba, jo... Lai arī tagad mums priecēja laikapstākļi ar ražas novākšanu, pēdējā nedēļa bijusi ļoti labi, tieši aktīvi graudu kulšanas apstākļi ļoti labi. Savukārt to pašu ražu, piemēram, nu, mēs rēķinām apmēram katru graudu nokulšanai, piemēram, būs aptuveni tonna mazāk nekā bija plānots, jo bija ļoti vēls un vēs pavasars. Tāpat, piemēram, ar kolēģiem runājot par kartupeļu ražu, sākumā likās ļoti labi, pat jūlijā likās, ka būs izcila laba kartupeļu raža, tad šobrīd tā prognoze ir tāda, ka vidēji laba viņa būs, bet netik laba kā cerēts, jo atkal sausums, piemēram, kartupeļiem ietekmēja negatīvi to ražas kopumu. Jā. Bet vispār visumā mēs uzskatām, ka lauksaimniekiem šis gads varētu būt izdevies un varētu būt labs, tad pārtika mums būs. Mm-hmm. Ņemot vērā, protams, visus pārējos faktorus, kas notiek pasaulē un kas ietekmē jebkuru nozari, jūsu organizācija jau maija sākumā cēla trauksmi rosinot noteikti pārtikas nozarē ārkārtas situāciju. Kā šis jautājums ir virzījies? Vajag, var iztikt? Ir bijušas par to kaut kādas diskusijas? Nu, mēs dzīvojam jaunā pasaulē mums. Tepat blakus ir karš. Un tas, protams, rada kaut kādas sekas arī tajā mūsu ikdienas darbā un ikdienas dzīvē. Un sākoties jau no pandēmijas, no Covid laikiem mums ir izveidot Zemkopības ministrijā krīzes vadības grupa. Mēs nākam kopā un skatāmies tos ikdienas jautājumus, kas būtu svarīgi, lai mēs sevi varētu nodrošināt ar pārtiku. Un tas, ko es esmu sapratis un ko mēs ar saviem biedriem runājam, ka mūsu mērķis būtu, lai pārtika tiek noteikta valstī par nacionālas drošības jautājumu. Pārtika nav tikai tas, ko mēs saražojam, pārdodam un kā mēs pelnam kā ar biznesu, bet pārtika pēc būtības ir tas, lai mēs spējam savu valsti pabarot paši. Šobrīd, kā pašlaik pietrūkst šajā? Šobrīd es varu teikt, ka mēs sevi pabarot varam. Bet tai attīstībai turpmāk un tai ikdienas darbībai ir jābūt vērstai uz tā, lai neviena no nozarēm neizkristu ārā no šīs te aprites, lai mēs spētu ēst to produkciju, nu ne tikai vienu produktu, bet lai mēs pilnvērtīgi varētu paēst. Ir, protams, dažas produktu grupas, kuras mēs piepērkam klāt un ievedam, bet lielos vilcienos mēs sevi pabarot varam. Mēs pagājušajā gadu rudenī vēl pirms kara tikāmies ar kolēģiem no Ukrainas, un viņi mums stāstīja savu pieredzi, kas man šķiet nu, vērā ņemam, lai mēs nepieļautu tās kļūdas. Viņiem piena nozare ir lielā mērā pārkājusi uz graudu kopību, tāpēc, ka tas ir vienkāršāk, izdevīgāk, viņiem ir labas augsnes, un šobrīd viņi, nu, tas bija pirms kara, viņi spēja savu valsti nodrošināt ar pienu tikai par 40%. Tas man šķiet ir bīstam un tādas situācijas nedrīkst, mēs tādās nedrīkstam nonākt, tāpēc ir jādara visu, lai mēs spētu uzturēt šīs nozares pilnvērtīgi visā spektrā un spētu sev tiešām pabarot pilnvērtīgi. Kas tad ir šie mehānismi pašlaik, kas jau ir iedarbināti, varbūt arī ārpus ārkārtējās situācijas ieviešanas tieši konkrēti pārtikas sektorā, ko valdība jūsuprāt ir izdarījusi pareizi, ko varbūt jūs vēl sagaidāt vai kas ir nepareizā virzienā, nu tāds jūsu viedoklis par ir divas nozares, kas bija, nu, trīs nozares, kuras bija nonākušas milzīgi grūtībās, tā bija cūkkopība, putnukopība un sektās dārzeņu platības. Un mēs kopā ar Piensaimnieku centrālo savienību un lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes kolēģiem runājām ar zemkopības ministru, kur mums ir izpratne par šo un valdība ir sniegus atbalstu. Tad tie uzņēmumi, kas ir vislielākajās grūtībās, tie saņems atbalstu no valsts. Daļu atbalstu arī piešķīra Eiropas komisija saistībā ar, tieši ar karu. Tie mehānismi reiz no reizes tiek meklēti un tiek arī atrasti, kā atbalstīt tās nozares, kuras ir vissliktākajā situācijā. Kas varbūt pietrūkst, nu, manuprāt, pietrūkst drīzāk tāda citu ministriju
kolēģu izpratni par to, kas ir lauksaimniecība un cik viņa ir svarīga mūsu ikdienā. Jo mums zemkopības ministrijā tiešām sadarbība ir ar ministriju laba, un tur tā izpratne ir. Bet tie lēmumi varbūt kādreiz iet pārāk lēni, jo ir saskaņošanas process un ir jāpaskaidro pārējiem, kāpēc tie līdzekļi ir jāpiešķir. Nu, tas viens lielais jautājums, protams, visi pamana cenu pieaugumu veikalos, bet jautājums, vai pēc tam šis te pieaugums atspoguļojas arī lopkopu ienākumos, un bieži vien mums šķiet, varbūt tas viss papildu, ko mēs maksājam, tur ir vēl kaut kāda daļa, nu, kas ir vienkārši nu, pielikta klāt vēl no veikala puses, un jautājums, jā, vai tas sadārdzinājums, ko, teiksim, lauksaimnieki ir spiesti uzlikt, vai gala rezultātā viņi arī tiešām samaksā to visu, ko patērētāji samaksā, it kā virs ierastā. Nu, ja mēs runājam, tad ļoti redzamu lietu, piemēram, piena lopkopību, tad apmēram pirms pusotra gada mums piena iepirkuma cena vidēji valstī bija aptuveni 26 līdz 28 centi. Šobrīd tā vidējā cena ir 48-49 centi. Nu, it kā milzīgs pieaugums varētu likties, ka lauksaimnieki nu, ļoti daudz nopelna, bet tā īstenībā nav. Tā starpība šodien tajos ienākumos ir burtiski pāris centi uz litru, dēļ tā, ka ir milzīgi sadārdzinājumi visiem resursiem. Sākot no degvielas, kur ir jāsavāc barība, beidzot ar visiem augstvērtīgu piena ganāmpulku nepieciešamību pēc dažādām piedevām un spēkbarības, ko mēs iepērkam lauksaimnieki. Līdz ar to lauksaimnieks neiegūst tādu milzīgu pieaugumu, kā mēs redzam veikalos. Bet no otras puses nu, tās resursu cenas pieaugums ir visiem. Tā skaitā pārstrādē, kura pārstrādā tālāk produktu. Tā skaitā, protams, arī veikaliem, kuriem ir jāpārdod tas produkts, viņiem ir jāmaksā darbiniekiem algas, telpu nomas, elektrību un vispārējais, visiem tas sadārdzinājums ir. Nu, arī pircējiem bez šobām sadārdzinājums, katram protams. Savā jomā gan pērkot šos produktus, gan arī savās citās dzīves jomās tāpat gāzes cena. Un nesāksim vēlreiz šo bez šobām no jauna atkārtot, bet jā, vai tas... Kā iedzīvotāji pirktspēja ir mazinājusies un viņi iespējams pērk mazāk, izvēlas ko citu, izvēlas lētāku, vai tas arī ir jūtami atainojies tieši ražotāju ienākumā? Jā, mēs esam daudz runājuši un diskutējuši arī ar veikalu pārstāvjiem, ar lielajām veikalu ķēdēm un tieši par šo iedzīvotāju pirktspēju viņiem ir liels bažas. Viņi saka, jā, ka mainās gan pircēju groza lielums, kuru viņi ikdienā pērk veikalā, gan arī tas, kādus produktus viņi pērk. Un viņi ir cēluši nu, no savu no veikalnieku puses lielu trauksmi par šo jautājumu. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam runājuši par samazinātu PVN. No vienas puses mēs nu, ar kolēģiem valdībā mēģinām viņiem to pierādīt un parādīt, ka tas būtu ietekmējošs faktors, lai tā cena, nu, varbūt, ja nesamazinātos, tad nekāptu tik strauji veikalā. Mums politiķi saka, ka jā, tas būs īstermiņa risinājums un veikali vienkārši vairāk nopelnīs un pēc tam uzliks atpakaļ cenu. Mēs pat esam ar veikaliem vienojušies, ka viņi būtu gatavi parakstīt līdzīgu vienošanos, kā bija par eiro ieviešanu. Bija godīgs eiro ieviesējs. Viņi ir gatavi parakstīties, ka viņi būs godīgs PVN ieviesējs. Sekot līdzi, monitorēt to, uzskat, nu, pārbaudīt, lai visi redz, ka tās cenas netiek mākslīgi celtas un viņi nepelna vairāk. Mums ir pārliecība, ka tas dotu risinājumu. Mēs šobrīd neesam pie tādas vienošanās ar politiķiem nonākuši. Šobrīd mūs atbalsta zemkopības ministrija un esam dzirdējuši ar ekonomikas ministriju, kas saka, ka šis varētu būt risinājums. Mums šķiet, ka tas varētu palīdzēt. Nu, mēs strādāsim turpmāk, mēģināsim nonākt pie risinājuma. Šis bija interesants aspekts. Jā, tam noteikti ir vērts pasakot līdzi un palūkoties, kā būs ar pārmaiņām. Jā, un vēl sarunas noslēgumā tūlīt klāt arī jaunais mācību gads, un pirms tam bija informācija, ka vairāki piena pārstrādes uzņēmumi atteicās no dalības programmā Skolas piens. Vai ir kaut kas zināms, vai jaunajā gadā būs šī programma joprojām skolās vai nebūs? Jā, ir laba ziņa, šī programma skolās būs. Pateicoties mūsu organizācijas un kolēģi no Piensaimnieku savienības diskusijai ar Zemkopības ministriju, ir panākta vienošanās par skolas piena programmas pārskatīšanu, par cenas izmaiņām. Protams, pie tādas kopējās cenu politikas, kāda ir šobrīd, nevarēja pastāvēt iepriekšējie noteikumi. Šobrīd šis kompromiss ir panākts, visi tam ir piekrituši, un ja nebūs kādas būtiskas izmaiņas piena cenās visā pasaulē, kā izskatās, ka nebūs, izskatās, viss ir nedaudz nomierinājies, tad skolas piena programma būs. Liels paldies par sarunu. Paldies. Par sokas, un paldies jums. Gunts Gutmanis no Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padomes bija šeit pie mums.